tīrākas elpas mums nebūs un nav. Elpo ar sirdi, elpo mans draugs. Tīrākas elpas mums nebūs un nav. Labvakar, dārgie skatītāji! Mans vārds ir Kaspars Pudinīks, un mēs tiekamies dzīvajās sarunās brīvības studijā. Kā redzat, šodien mēs esam ne pagrabā, bet esam radošajā studijā, un šovakar pie mums ciemos ir brīnišķīga viešņa. Pirms es iepazīstinu ar viešņu, es gribu atgādināt, ka mūs var skatīties arī YouTube kanālā, noteikti piesakojoties, sekojot līdz arī sociālajos tīklos, un paldies liels jums par atbalstu, kuru jūs sniedzat mums, lai mēs varētu turpināt savu darbu. Un tagad pie viešņas. Šovakar pie mums ciemos brīnišķīga sieviete, četru bērnu mamma, cilvēks, kas savu darbu velta sabiedrības labā, nežēlojot arī sevi, un dažkārt varbūt arī kaut kādu daļu uzmanības noņemot varbūt ģimenē bišķi nost, bet cik es sapratu, tad bērni mammu par to arī kārtīgi paaudzina, un mamma, kā saka, tur buru. Dāmas un kungi, pie mums šodien ciemos politice, juriste Julija Stepaņenko. Labvakar! Labvakar! Un es tā mazliet skarbi varbūt tās iesāku, bet es gribu mazliet pabīdīties atpakaļ. Julija, pavisam maziņa, kādas ir jūsu atmiņas par pirmajiem Ziemassvētkiem? Varat padalīties, lūdzu, ar mums. Nu, tā aina, ko es varētu uzburt, tieši šajā ziemīgajā laikā ir tāda, ka krāsnī sprakšķi pagalis blakus istabā spēlē flautu, mēģinot, tātad iemēģinot kārtējo skaņdarbu mana tante, mammas māsa, vecmāmiņa Ada pie krāsnes. Un mamma apkrāvusies ar grāmatām un burtnīcām labo bērnu kontroldarbus. Nu, tad esmu es, kurai ir daudz, daudz laika, lai lasītu grāmatus, lai veidot no plastelīna dažādas figūras, lai klausītos arī vakara priekšlasījumus, kas mūsu ģimenē bija arī diezgan izplatīti. Cik jums gadu ir? Man ir laikam 44 gadi. Ne jau par šobrīd es jums jautāju. Nu, viss tagad man skatīt apēdēs. Kā tu tā drīkstēji pajautāt? Nē. Tā mazā meitenīte. To var Wikipēdijā izlasīt. Jā, Denis. Tā mazā meitenīte. Cik jums apmēram gadiņu? Kad jūs to atceraties? Man varētu būt kādi 6-7 gadi. Varbūt pat mazāk. Man, protams, ir dažādas atmiņas par dažādiem laikiem, gan no 3 gadiem, gan no 4-5, piemēram, kad es braucu vilcienā ar bruņurupuci uz Kijevu. un kāda blakus sieviete, kas blakus kupējā jautā, kāpēc es tik ļoti slikti baroju savu bruņurupuci, viņam taču ir tik tievs kakliņš. Es joprojām atceros to. Tas bruņurupucis jums bija uzdāvināts, vai jūs viņu pavadījāt? Nē, mums, man bērnībā bija bruņurupucis, kurš man visu laiku bija jāuzmana vasarā, jo pa ziemu viņš gāja gulēt, viņš kaut kur atrada, kur paslēpties zem gultas vai zem dīvāna, zem skapja, un tad pavasarī, kad jau mazliet kļuva siltāks, un viņam bija kaut kāds laikam iekšējais pulkstens, kad viņš modās. Protams, es sāku ar to, ka es viņu sākumā sameklēju kaut kur. Un man tiešām visu laiku no bērnības tās atmiņas, tad pārlecot no Ziemassvētkiem, ja, ir tāds, ka kad es visu laiku meklēju to bruņurupucis. Tas bija mans lielākais bērnības stress, jo gandrīz katru reizi, kad es gāju ārā izvest savu bruņurupucis, es viņu pazaudēju, jo man bija taču ar draugiem jārunājās un jāspēlējās, bet tam bruņupucim, viņš bija diezgan ātrs, un tad viņam bija kaut kur noteikti jānobēg. Un tad mēs ar draugiem gājām meklēt viņu pa to piemīdīto ceļu, viņš gāja pa zāli un, protams, ka mazliet piemīdīja ar savām bruņām. Un beigās, protams, man vecmāmiņa viņa iedeva tādu kastīti, tādu koka kasti bez augšas un bez dibena, un tad viņam bija tā kāds aplociņš. Un tad vismaz tas atrisināja to mūžīgo problēmu ar bēgošo bruņurupucis.
Bet pie Ziemassvētkiem es ļoti labi atceros to, ka tas tumšais laiks vienmēr mūs saliedēja, jo mēs tad labprāt visi sēdējām mājinieki vienā istabā pie krāsnes. Un tad bija, jā, tad, protams, bija dažādas sarunas, ļoti daudz arī par politiku runāja, mani tuvinieki par darbu. Un man patika klausīties tajās mierīgajās sarunās un darīt kaut ko savu, jo es, protams, daudz ko nesapratu arī, par ko tiek runāts, bet man patika tas, nu, teiksim, tā atmosfēra. Un tad, protams, tumšajā laikā mēs gājām viens otram pakaļ uz vilcienu, jo vilciens bija kādas 10 minūšu gājienā, un ciems bija, protams, tumšs, bez laternām. Tad bija jāņem lukturītes un jāsagaida savi mīļie un tuvie, lai viņiem viegls un gaišs ceļš atpakaļ uz mājām, lai nepaklūp kaut kur pret kādu koku sakni. Tiešām tas laiks man asociējas ar tādu mīlestību un rūpēm vienam par otru. Tas, kas šobrīd mazliet tiek aizmirsts otrā plānā. Viena tāda krievu zinātniece Černigovskajā pašlaik pēta jautājumu par to, kas ir noticis ar cilvēkiem un vai tā pasaule palikusi ļoti sarežģīta, tā cipartehnoloģija pasaule, kurā mēs dzīvojam. Vai tas cilvēks ir palicis mazliet vienkāršāks vai prastāks vai nu, neizglītotāks? Un tad to jautājumu šķetinot, viņi nonāk līdz secinājumam, ka gan tā ciparu tehnoloģija pasaulē palikusi sarežģītāk, gan tas cilvēks ir palicis vienkāršāks, mazliet prastāks, un ir ļoti liels atstatums vienam no otra. Jo ciparu tehnoloģija, kā viņi uzsver, vienīgais, ko mēs pretī varam likt, jo, kā mēs zinām, mēs nevaram apspēlēt šahā tur īsti datoru, dators ātrāk mums rēķina, dators apstrādāt milzu daudz informācijas, ko vajadzētu, teiksim, nezinu, 1000 cilvēkiem tur dienā strādāt. Un tādas lietas, ka vienīgais, ko mēs varētu likt, ir mūsu emocijas, sirsnība, cilvēcība, tas, kas ir cilvēka spēcīgās īpašības, gal galā, ar ko mēs sašķiramies arī no citiem dzīvajiem organismiem. Toreiz un tagad. Es zinu, ka tas ir katrai ģimenei individuāli. Bet jūs redzat apkārt tādu sirsnības un ģimeniskumā apdraudējumu šodien sabiedrībā. Jo mēs mazliet vēlāk pieskarsimies nopietnai tēmai, bet ka trūks mazliet mīlestības, mēs cenšamies atpirkties varbūt ar dāvanām, bērnus kaut kur nolikt, pastumt, pie vecvecākiem neaizbraukt, jo labāk nevajag braukt, jo kas tur nezinu. Ka mēs esam tādi mazliet zaudējumi šeit cīņā ar modernajām tehnoloģijām un attīstību. Nu, šajā laikā ģimene tāda drošības saliņa ļoti daudziem, jo es, protams, atbildot uz jautājumu, nevaru nedomāt par šo laiku, tā kā mēs saprotam to, savā starpā tas ir šis laiks, un ne tikai runājot par tehnoloģiju attīstību un atsvešināšanos varbūt vienam no otru, bet arī par to, kas notiek arī mūsu sabiedrībā šobrīd, tā, nu, tā briesmīgā šķelšanās, kuru pēc tam mums kaut kā tai būs jātiek pāri un jāsalabo, jo mēs jau ceram uz to, ka tas viss pāries, tas trakums, un mums būs jādzīvo tālāk. Un ja mēs runājam par to, kāpēc šis laiks mums vispār ir dots tāds, nu, kāpēc mēs esam tādu pārbaudījumu priekšā, par kuru mēs pat nevarējām iedomāties pirms 2 gadiem, turpinot tādā pašā garā strādāt un izklaidēties un satikties un ceļot un sapņot, plānot. Droši vien katrā tādā cilvēks attīstības posmā ir nepieciešams, diemžēl, nu, kaut kāds, nezinu, tāds smags laiks, kurā mazliet, lai neaiziet bojā, cilvēks mazliet atgriežas pie saknēm, pie pamatvērtībām, tieši lai saglabātu pati sevi. Un varbūt, ka šis, nu, briesmīgais, nepatīkamais, bet tanīpat laikā arī varbūt kādam vajadzīgais laiks
šis posms ir nepieciešams, lai mēs kaut kā mazliet apstātos un atcerētos, kas mēs īsti esam. Ka mēs esam cilvēki, ka mēs esam cilvēki, kuriem ir vajadzīga ģimene, kuriem ir vajadzīga sabiedrība, kuriem ir vajadzīga cieņa un kuri dzīvo pēc, arī pēc dabas likumiem un arī pēc ētikas likumiem. Tas ir tas, kas mums ir, manuprāt, mūsu sabiedrībā ir aizmirsies un mazliet nu, tā materiālā puse ir aizēnojusi. Mēs esam pazaudējuši, mēs pieskaramies sarunā ar vienu izcilu komponistu, ko jūs, dargie skatītāji, redzēsiet nākšajā reidījumā, bet mēs pieskaramies šim jautājumam, viņš teica, ka cilvēki ir pazaudējuši tādas ceļazīmes, morāls vektorus, kaut kādas pamatakmeņas, kas agrāk, pēc kā viņi ir balstījušies. Tāpat ir reliģija, lai tā būtu baznīca, ticība, tomēr tur biekšā gan tā mīlestība, gan baušļi, nedari to, nedari šo. Godaprāts, sirsnība, cilvēcība, līdzjūtība, iecietība. Un tā mēs varam turpināt un turpināt. Šodien kā mums viņus atrast? Tāds jautājums droši vien. Tie, kas ir pazaudējuši. Ja, nu, visticamāk, tas laiks mums arī tā likts priekšā, lai mēs to visu atrastu. Gan sevī, gan arī sameklētu citos. Jo, ja mēs tā, teiksim, nu, ik pa brīdim, kā jau teicu, ja cilvēks ik pa brīdim nepārdzīvo kaut kādas tādas satricinājumus, šokus, šoka stāvokļus, tad, Nu, kā teica viens diezgan nu, cinisks filozofs Schopenhauers, nu, tas ir nepieciešams cilvēcei, nu, jo viņa attīstās tieši, diemžēl, tajos kritiskajos posmos. Un tad, kad viss ir labi, tad, kad viss ir pārēduši, mierīgi un ir labklājība, kas tā kā nebeidzama labklājība, un cilvēki vienkārši nu, turpina domāt par to, kā viņi varētu dzīvot bagātībā un teiksim, tādā pārticībā, tad viņi pārstāja attīstīties. Nu, tāda ir teorija, tad viņi pārstāja teiksim, arī par garīgām teiksim, vērtībām domāt. Un nu, teiksim, tā pārsātinātība cilvēkam dara ļaunu. Tāda ir teorija, un šajā te mūsu sarežģītajā laikā, kur varbūt vairāk pat nav jautājums par materiālo pusi, bet tieši par vispār cilvēciskām attiecībām, varētu būt, ka nu, daļa taisnības šim te apgalvojumam varētu būt, jo ja mēs redzam, ka mums ir izveidojušies tādi ļoti interesanti termini, ar kuriem nu, daļa cilvēku šobrīd ļoti veiksmīgi žonglē. Tātad šie termini saistīti ar cilvēku šķirošanu, ar kaut kādu, teiksim, nu, cilvēku konkrētas cilvēku grupas noniecināšanu, viņu tiesību noniecināšanu. Tas ir tas, par ko mēs pat nevarējām iedomāties pirms diviem gadiem, ka cilvēku tiesības būs ierobežotas, un mēs pat nezinām, kad mēs varēsim tikt atpakaļ pie savām brīvībām un tiesībām. Jūs esat arī juriste pēc izglītības, arī politiķis, saimes deputāts, tautas ievēlēts. Un nevienam nav noslēpums, ka arī jūs, kā liela daļa sabiedrības, dažādās citādās profesijās, esat palikusi bez darba. Sabiedrība joprojām nesaprot, pati sabiedrība. Es pieļauju, ka tur augšā kāds kaut ko baigi saprot, kādēļ viņi tā dara un atrod visādas pamatojumus likumisks un mazāk likumīgs. Bet sabiedrība, es piemēram nesaprotu, kā var saimes vēlētu deputātu atstādināt no viņa pienākuma pildīšanas. Šādā veidā pasakot tai daļai sabiedrības, kas šos deputātus ir ievēlējuši, jūs mums nesat svarīgi, jūs mums esat pilnīgi vienaldzīgi, un mēs jūs vienkārši ignorējam. Jā, būtu vien normāli, ja, piemēram, tie, kas pieņem šo lēmumu, pateiktu, ka viņi ignorē manus vēlētājus, jo viņi to darīja visu laiku. Bet
lielākā problēma ir tajā, ka nevēloties dzirdēt manus viedokļus, nevēloties man atļaut balsot, jo tas ir nu, pats svarīgākais, kas deputātam ir nepieciešams tātad debatēt, jo tas ir parlaments, jā, tur ir viss notiek ar debašu palīdzību. Un balsot, izteikt savu viedokli, tādējādi šie lēmumu pieņēmēji norādīja uz to, ka nevis viņi tikai ir vienaldzīgi pret šiem cilvēkiem, vairāk par 90 tūkstošiem, kas atbalstīja mani šajās vēlēšanās iepriekšējās, bet ka viņi nebūtu vispār pat vēlami. Tātad viņu viedoklis ir nevis nesvarīgs, jo viņi vienkārši var balsot arī pret, tad, kad es, piemēram, kādu priekšlikumu piedāvāju. Bet viņiem vienkārši būtu jāliedz ceļš līdz, nu, līdz demokrātijai. Viņi vienkārši pat varbūt nebūtu vēlami vispār. Viņiem būtu varbūt kaut kur jāaizbrauc. Un tas ir tas bīstamais moments. Protams, mēs esam atkal izcēlušies. Tiemžēl mēs esam vienīgā valsts. Mēs esam vienīgā valsts. Pirmā, un es cerams arī, ka neviens mums nesakos. Tātad pirmā un vienīgā. Visā pasaulē, kura šādi ir izrīkojusies. Austrālija, kur šobrīd, protams, par kuru mēs lasām šausmu stāstus, pat Austrālijā parlamentā, valsts parlamentā, nav pieņemta šāda lēmuma. Mm. Tas, kas ir noticis attiecībā uz deputātiem, tie ir nevis parlamenta deputāti, bet tie ir attiecīgo pašvaldību deputāti, kuriem ir šādi te noteikumi. Mēs esam vienīgā valsts. Un, protams, visi brīnās. Visi brīnās par to, kā mēs varam līdz tam nonākt. Tas pamatojums arī, protams, ir diezgan dīvains, jo savā ziņā šajā likumā mums ir pienākums atbalstīt valdības īstenoto pret epidēmijas politiku. Pat, ja mēs šai politikai neticam, mums ar savām rīcībām, ar savu darbību ir jādemonstrē, jārāda piemērs, kas arī, manuprāt, ir antidemokrātiski. Bet man ir svarīgi tas, ka man ir šobrīd vismaz iespēja, joprojām pagaidām iespēja arī turpināt savu darbu, kā teikt, aizkadrā. Neskatoties uz to, ka, nu, teiksim, visas tās lielākās pilnvaras man ir atņemtas, man ir tiesības iesniegt priekšlikumus, ko es arī daru kopā ar kolēģiem, arī uzdot jautājumus, kas arī viens no tādiem diezgan nopietniem deputātu instrumentiem, opozīcijas deputātu instrumentiem. Un darboties vismaz šādā veidā, kamēr es vēl varu, jo kas to lai zina, kas ienāks prātā tiem mūsu lēmumu pieņēmējiem nākošais. Jūs tik pieklājīgi par viņiem runājat, nu, augstākā diplomātijas pakāpē, tas ir apbrīnojami, es to arī ļoti vienmēr esmu novērtējis jūsu retorikā. Un, jāsaka, izmantojot iespēju, man gribas atvainoties to dažu, kuri sev sauc pa vīriešiem, kas publiski ar jums dažādās televīzijās diskutē, un nevienmēr izturās tā, kā, nu, kā tikai džentelmenim būtu jāizturās. Tas ir, diemžēl, ļoti, nu, man ļoti nepatīk. Pieklājībā ir spēks. Tas nozīmē. Nu, galā tā ir politika un tā ir spēja, kā jūs teicāt, komunicēt un debatēt un debašu rezultātā nonāk pie pareizākā, labākā sabiedrībai nepieciešamākā varianta. Nu, ja nav debats, tad ir, nu kā, viens pateica, viss klusē, tā tad viss piekrīt, jā. Jūs neredzat tādu apdraudējumu? Mēs zinām, ka daudz muļā to vārdu par demokrātiju. Demokrātija tur, demokrātija šur. Šobrīd mēs redzam, ka daudz kas tiek ignorēts. Gan satversme, gan likumi, gan saimnes deputāta aizturēšanas. Paši zinām, par kuriem mēs runājam. Viena juris saka, tas nav tavu, viena saka, ka ir tā. Bet tas nosādums jau paliek. Un cilvēki virtuvēs runā, ka, nu jā, bet kā tad mēs varam uzticēties tai pašai policistiem vai varai, ja mēs sākam no viņiem baidīties? Tas ir tāds tā kā represīvs instruments psiholoģisks. Kā tas var sabiedrībai nākotnē atspēlēties? Vai tai pašai varai, jūs redzat?
Jo būs taču noteikti tiesas procesi, un tur jau kaut kāds rezultāts būs. Nu, patiesībā es varētu teikt, ka šobrīd tas ir juristu laiks. Šis laiks ir tāpat kā Latvijas tapšanas laiks arī Latviju izveido juristi. Ja tā mēs iedomājamies, kādi dokumenti un kāds debats notika, tad, protams, juristi bija galvenie. Tad arī šeit tas ir juristu laiks, godprātīgi juristu laiks, kas ar sirdi un vēseli ir atslēgas vārds godprātīgi. Tieši, jā, tieši tā. Jo viņiem pretī stāv citi juristi. Sauksim to par citiem juristiem, kuri savukārt palīdz valdībai visu šo mudžekli mest uz tautas galvām. Katru nedēļu dažādiem jauniem rīkojumiem, lēmumiem un likumprojektiem. Jo tas, ko es varu pateikt no juristu puses, viņi nav pieraduši pie šāda veida darba. Šis darbs ir ļoti smags tādā ziņā, ka ļoti īsā laikā ir jāpaspēj atspēkot tos dažādos, neteiktu to, ka tie kaut kādi priekšlikumi, tie ir stājušies spēkā dažādi lēmumi, rīkojumi, kuri ir balstīti absolūti dīvainās lietās, jo mēs saprotam, līdz šim brīdim mēs zinājām, ka, ja, piemēram, ir darba likums, un darba likumā darbinieks ir aizsargāts, tik ļoti pamatīgi, ka nevienam pat neienākt prātā kaut ko grozīt attiecībā uz darbinieku tiesībām, tad uzreiz noteikti visas organizācijas nāktu rindā un dusmīgi uzreiz izteikt savu viedokli, ka tā nedrīkst darīt. Taču šajā gadījumā tas laiks ir tik ļoti ātri plūstošs, atkal aizbildinoties ar to, ka mums ir jāapkaro infekcija. Nu, tad šī infekcija jau tagad infekcijas apkarošana tiek izmantot arī tam mērķim, lai šīs te cilvēku pamattiesības sadragātu līdz nepazīšanai. Jo tas, ko šobrīd mēģina uzbūvēt tie lēmumu pieņēmē, viņi mēģina uz mūsu esošās tiesības sistēmas, kurā mēs jūtāmies droši. Jo, ja mēs atceramies kādreiz pateikt, bet satvers man sargā, kā tā pēkšņi viņi ņems tāds un izdarīs kaut ko? Tāds jautājums nekad agrāk nebija vispār cēlējis sabiedrības galvās. Mēs bijām pārliecināti par savām pamattiesībām. Mēs zinājām, ka mūs sargā likums un nekas tāds, ko jūs tagad, piemēram, tur tagad mūs biedējat vai stāst, pat nebūtu iespējams normālā dzīvē. Bet tagad mēs dzīvojam ar tādu lozungu, var teikt, jebkas ir iespējams. Mm-hmm. Pilnīgi jebkas. Pilnīgi. Nākamā dienā varbūt arī šādi. Mēs runājam par tiem pašiem sodiem, par kuriem mēs šausmināmies citās valstīs, sodi nevakcinātiem. Tas ir pilnīgi neiedomami, kā ir cilvēku tiesības un brīvi izvēle un tā tālāk. A, kāpēc nē? Un tā mūs pieradina pamazām pie tā, ka mūsu brīvības vienkārši neeksistē vairāk. Mums vienkārši nav nekāda brīvība. Mēs esam pilnībā to lēmumu pieņēmēju varā, kuru mērķi mums nav saprotami. Un tie mērķi vairs nav infekcijas apkarošana. Bet ir cilvēki, kas joprojām ar to visu cīnās un nav mierā, un vien no tādiem esat jūs. Pavisam nesen pagājušajā nedēļā, 8. decembrī, Saeimas izglītības un kultūras komisijas skatīja izglītības ministrijas iesniegtos priekšlikums par tālmācības aizliekšanu līdz 7. klasē. Ja? Bija tāds skats, kur tālmācības skola un nevalstiskās organizācijas iesaistījās un sacēla troksni, ka visticamāk izglītības ministrija ir sajaukusi attālinātas mācības ar tālmācību un vispār, kas tur notiek. Nu, rezultātā 8. decembrī deputāti komisijā noraidīs to priekšlikumu un tālmācības skolas varēs uzelpot, bet atkal jautājums, cik ilgi? Jo vai tiešām tā bija kļūda, kā es domāju, vai tas bija līdzīgi kā ar iepriekšējo, ja nemaldos, augustā Saeimas sēdē par to obligāto vakcināciju. Jā, ka mēs it kā tagad izcīnējam uzvaru un paies laiks un ir nākušies sitiens. Mums ir jāgaturēt rokas puls un sekot līdzi tam. Noteikti. Noteikti. Šis tāds
uzvaras gājiens mūsu laukā tiešām palīdzēja atcerēties to, ka nevienmēr ir jānolaiž rokas, nevienmēr ir jāsamierinās ar to, jo mēs esam vienkārši jau, nu, mēs esam noguruši, ja? Ja mēs varbūt pirms vairākiem gadiem tas cīņas spars bija lielāks cilvēkiem, tad tagad cilvēki ir tik ļoti noguruši, ka viņi jau pieņem zināšanai kārtējo problēmu, kur gūstās uz viņu pleciem un vairs tā kā neko negrib darīt. Bet šajā gadījumā, pateicoties vairākām ļoti, ļoti aktīvām mamām, kuras vienkārši sapurināja visas deputātes, kuras sapurināja arī to skolīnu, pateicu, celieties, nekas vēl nav zaudēts, modiniet uz deputātus, viņi noteikti kļūdījušies. Un tas arī tā arī notika, nu, deputāti tiešām paskatījās tajā priekšlikumā un saprata, ka viņi droši vien ir nobalsojuši, jau bija nobalsojuši iepriekš. Par pavisam kaut ko citu viņi nebija sapratuši. Bet es piekrītu tam, ka tas varētu būt arī tāds tiešām nejauks mēģinājums uzbrukt arī tām skolām, kurās vecāki izvēlas savus bērnus laist. Gan tāpēc, ka ir liela tālumi šobrīd laukos no skolas līdz mājai, un gan tāpēc, ka bērni trenējās profesionālā sportā jau. Gan tāpēc, ka vienkārši bērnam nedara klātienes apmācību. Ne visiem der sēdēt, piemēram, pēdējā solā 36 bērnu kolektīvā. Un ir tādi bērni, kuriem mācībās ir daudz, daudz vieglāk, ja viņi pāriet uz tālmācību. Bet, varbūt, ka tā vēlme tiešām kontrolēt visus vecākus un visus bērnus, salikt plauktiņiem un varbūt nu, kaut kādā veidā tiešām neļaut to brīvību vecākiem. Tas varētu būt. Tā varētu būt daļa no izglītības ministrijas politikas. Tur jāuzmanās. Aizkadra politisko notikumu aizkadrā, nevis šī raidījuma aizkadrā. Gaismā virkmoja, ka aizdomīgi sakrīt tieši no 6 līdz 12 gadu tas periods bērniem ar bērnu piespiedu potēšanu, ko viņi arī iespējams grib vakcinēt. Tieši arī tas pats vecums no 5, 6 līdz 12 gadiem. Tā jaunā vakcīna, kas ir tā kā paredzēta. Kā šādā veidā viņi liektu iespējas vecākiem savus bērnus mācīt, teiksim, mājās vai tālmācībā. Viņi būtu piespiedu kārtējā aiz skolu, bet uz skolu varētu iet tikai tad, ja tu būtu bērniņu nopotējis. Bet tas ir tikai aizskatrā, to mēs tagad neapspriedīsim. Ir vēl viena ļoti svarīga cīņa, kurā jūs piedalāties, arī es esmu viņā ar vienu kā iesaistījies un cenšos atbalstīt, cik ir iespējams. Un tā ir parakstu vākšana par satversmes 110. Panta grozījumiem, lai aizsargātu ģimenes definīciju. Tur ir sīkāka anotācija, to jūs skatītāji varat palasīt. Kas šobrīd notiek ar šo, jo es zinu, ka paraksti jau tiek vākti jau 4. Mēnesis, un mēs esam savākuši nepilns 20 tūkstoši. Tas ir tas, ko mēs redzam, varbūt, ka pašvaldībās tie saraksti ir vairāk, bet ir ļoti daudz neskaidrību. Viena organizācija vāc parakstus tur, trešā tur, parakstieties šeit, dažādas reklāmas kampaņas, cilvēki saka, ka viņi joprojām neko nav redzējuši un dzirdējuši, un kādēļ tas vispār ir, un kas notiek ar parakstu vākšanu šobrīd? Neliela piebilde pie mūsu iepriekšējā temata, jā, tieši sasaistīt to ar parakstu vākšanu. Šajā te brīnišķīgajā iniciatīvā pa 110. Panta precizēšanu ir ielikta arī tāda ļoti svarīga lieta kā vecāku vara, kā vecāku tiesība sauzināt bērnu saskaņā ar savu reliģisko un filozofisko pārliecību. Ja mums izdosies nostiprināt šīs tiesības satversmē, tad arī šādi eksperimenti ar skoliņām vai tur atļaut vecākiem vai nē, būtu apturēti. Un tad arī nevienam nerastos vairāk vēlme, nevienam politiķim, nevienam ministram šādā veidā vecāku tiesības apšaubīt. Tas ir svarīgi. Bet, ja mēs runājam par parakstu vākšanu, tad manā ieskatā mums ir noteikti cilvēkus
jāiedrošina to izdarīt, parakstīties. Bet es saprotu, kur ir problēma. Problēmas ir vairākas šajā te parakstu vārkšanas. Pamēģināsim pašķitrināt viņus. Tas, ko es redzu, ka cilvēkiem, ik pa brīdim regulāri aktīviem cilvēkiem, kuri seko līdz politikai, kuri sociālajos tīklos bieži sarunājās ar citiem un skatās, kas notiek, viņiem ik pa brīdim tiek piedāvāts par kaut ko parakstīties. Tādā platformā vai citā platformā. Un tie politiski aktīvie cilvēki, jā, viņi saka, es vienmēr parakstos, es eju un parakstos tur un tur, un nekas nemainās. Un tas cilvēks, kurš varbūt kāds 20 reizes ir par visu kaut ko parakstījies, piemēram, par bērnu maskām, jā, par atļaut sportot bērniem, dažādi priekšlikumi ir. Par jauno māmiņu, tur, piemēram, kaut kādiem atbalstu pasākumiem. Nekustamā īpašuma nodokļa atcelšana. Nekustamā nodokļa atcelšana. Cik, piemēram, 56 tūkstoši kaut kādi bija parakstījuši. Jā, cilvēki jau vienkārši, cik var. Es vairs neko negribu darīt. Un tur ir tā lielākā problēma, ka cilvēkiem ir jāizskaidro atšķirības starp šiem te mazajiem nosacīti parakstu vākšanu, kur vajag kaut kāds 10 tūkstoši, jā, un šo. Pamēģināsim izskaidrot, kādi ir tie instrumenti, kas ir mūsu rokās. Labi, tātad reizi, 4 gados mums ir tās tiesības vēlēt, mēs ievēlam Saeimu. Un tā, tas varētu būt arī, varbūt, ka daži cilvēki domā, ka ar to tad arī, tad ir viss beidzies. Un tālāk jāgaida nākamie 4 gadi un jāskatās, pa ko balsot. Ik pa brīdim ir tas kaut kāds mana balss, dažādi priekšlikumi, bet arī viņi kaut kur pazūd. Un tas ir viss. Bet ir tāds ļoti svarīgs instruments, kā tautas nobalsošana, kā tautas iniciatīva, tautas likuma iniciatīva, kurš nozīmē to, ka sanāk kopā 10 gudri cilvēki, uzraksta likumu. Uzraksta likumu pēc visiem noteikumiem, kā tam ir jāizskatās, kā piemēram Saeimā likumi vai ministru kabineta likuma projekti nāk uz Saeimu. Uzraksta likumu un piereģistrē to Centrālā vēlēšana komisijā. Un Centrālā vēlēšana komisija atver durvis priekš visiem Latvijas pilsoņiem. Tā mēs to varam iztēloties. Viņi saka, nāciet, tagad visi šeit ir parakstīšanās. Un tā parakstīšanās nozīmē to, ka tie cilvēki, kas pievieno savus parakstus pie šī dokumenta, ir iesniedzēji. Jo kā notiek likuma pieņemšana? Likuma ierosināšanu, tad var veikt 5 deputāti, 5 saimnes deputāti ierosina likumu, ministru kabinets ierosina likuma projekts, to viņš dara visbiežāk. Prezidents var ierosināt likumus. Un ne tikai, bet arī tātad Latvijas iedzīvotāji. Un tā ir viena desmitā daļa no vēlētājiem. Tas ir ļoti liels skaits, par to tiek diskutēts, tas ir tiek diskutēts par to, lai mazinātu šo te slieksni. Jā, jo tie ir 155 tūkstoši aptuveni plus mīnus, tas ir tik milzīgs skaits, kuru savākt ir ļoti, ļoti grūti, pat ņemot vērā to, ka mums ir Latvija LV platforma, kurā tas viss notiek diezgan ērti. Bet tātad mēs esam visi kopā ar jums likuma ierosinātāji. Mēs esam tiesīgi, mums ir šīs te unikālās tiesības ierosināt likumu. Bet mūsu vienīgā, teiksim, mūsu vienīgais uzdevums ir parakstoties, nodrošināt to, lai kopā ar mums parakstās vēl citi. Tātad mums ir jāaicina. Kopā 155 tūkstoši, mums nedara 30 vai 50, mums vajag tieši. Mums kā tādām skudriņām ir vienkārši jāaicina, jāvelk līdzi visi savi draugi, rādi paziņas, un lai mēs tātad, jo mūsu vienīgais šķērslis, tātad pēc tam, kad CVK atvērtās durvis un saka, nāciet visi parakstieties, ir tikai tas kūtrums, jo mums ir šobrīd visa iespēja, viss ir lūdzu, 155 savāksim gada laikā, tātad šis ir tas nogriezns gada laikā, jo likuma devējs ir padomājis, ka saprats, ka tātad ir nepieciešami saprātīgi rāmi, kuros tad šī te parakstu vākšana var notikt. Nu, mēs nevaram savākt viens dienas laikā, mēneša laikā, lūdzu, jums ir gads. 155 tūkstoši. Visi nāk un
parakstās, un tad viņi kļūst par iesniedzējiem. Tātad tā ir tā, viņi kļūst par to vienu desmito daļu no vēlētājiem, kur ir tas iesniedzēju tā kopums. Tāpat kā 5 deputāti, tāpat kā prezidents, tāpat kā ministru kabinets. Praktiski mēs runājam par termiņu līdz 2022. gada, tas ir nākušā gada 30. jūlijam. Jā. Ir jāsavāc 155 tūkstoši parakstu. Šobrīd ir nepilni 20 tūkstoši. Tātad vēl rupi rēķinot 135 Daudz. Tūkstoši. Kā var parakstīties, kur var parakstīties, jo es zinu, ka liela daļa parakstās internetā, tas ir latvija.lv, šķērsvītra, PV, tātad parakstu vākšana, tur jūs varat autentificēties vai reģistrēties caur internetbanku vai caur citām iespējamām jūsu personību apliecinošām lietām, bet var parakstīties arī visā Latvijā, kur? Var parakstīties pašvaldībās. Kā tas notiek praktiski? Nu, tante vai onkls vai tēts vai mamma sēž mājās, es tagad iešu parakstīties pašvaldību. Kas viņiem jādara ir? Viņiem ir jāpaņem personas apliecinošs dokuments. Pase. Jā. Un viņiem ir droši vien šobrīd saskaņā ar visiem epidemioloģiskiem noteikumiem un dažādiem ierobežojumiem sākumā ir jānoskaidro, kā strādā viņu parakstu vācēji viņu pašvaldībās. Un tam nolūkam Centrālā vēlēšana komisija mājaslapā, tātad ir divas mājaslapas, kas jāiegaumē šobrīd, tātad latvija.lv.šersvitra.pv, kur jūs varat to izdarīt elektroniski, jums ir bankas instruments autentifikācija vai e-paraksts, vai arī, ja jūs gribat tātad iet klātienē, tātad CVK mājaslapa, CVK mājaslapā, CVK LV ir parakstu vākšanas vietas norādītas, kur katrā pilsētā ir iespēja parakstīties, ir vārds, uzvārds, adrese, kabinets un telefons. Tātad tas parasti notiek vai nu dzimtes rakstu nodaļās vai bāriņtiesās atkarībā no tā, kāda pašvaldība būs ierīkošota parakstu vākšanas vieta. Bet pie šiem parakstu vācējiem var parakstīties. Ir tātad vēl jāsagatavo iespējams šo te balss nodevi 1 vai 2 eiro atkarībā no pašvaldības, cik es saprotu, ir dažādas šīs te, nu, vai no atvieglojuma izdomāti, vai nu tomēr šī te valsts nodeva ir jāsamaksā. Bet tas ir tāpēc, lai šis darbinieks ielūkotos tātad visā reģistrā, lai izdarītu attiecīgu atzīmi. Ja? Jūs ietaupīsiet, protams, šos te eiro, tad, ja jūs parakstīsieties Latvijā LV. Bet ir saprotams, ka vairāk cilvēki ir tādi, kuriem labpatīkās pat to izdarīt klātienē, tātad viņi uzticās. Nu, galu galā ne visiem ir internetbanka, un pārsteigums, protams, ir mūsu atbildīgajām ministrijām, ka kā tantei Vauskā var nebūt bankas kartes, un kā viņai var nebūt internets, un kāpēc daudz bērnu ģimenē Rēzeknē nav 6 datorus ģimeni, ja? Un kāpēc viņa tālmācības nevar attiecīgi attālināt pieslēgties, un ja viņiem ir tie 6 datori, tad kādēļ viņa nav internet pieslēgums, kurš var nodrošināt pietiekošu jaudu, ja? O jā, tas gan. Bet vēl turpinot, tātad, dargie skatītāji, latvija.lv, šķērsvīt.pv, parakstīšanās par 110. Panta satversmes grozījumiem Latvijas ģimeņu definīcijas nostiprināšanai. Tagad mēs dzirdējām ģimenes nostiprināšanā, 110. Satversmes pants, parakstīties, kur iet, ko darīt, var atrast, meklējiet informāciju. Kāds apdraudējums izriet no tā, ja cilvēki neaizies un neaizsargās savas ģimenes ar to parakstu? Jo šobrīd man šķiet sabiedrībā ir tāds, man ģimene viss ir labi, es atbalstu tradicionālas ģimenes, tradicionālas vērtības kultūru, apkārt jau viss ir labi, un kaimiņam viss ir labi, un tur ir viss ir labi. Nekāda apdraudējuma neredz nekādu jēgu arī aiziet nobalsot. Kāds ir apdraudējums? Jo skatītājs svarīgi saprast, 155 tūkstoši ir, lai ierosinātu referendumu. Jo tad, kad tiek ierosināts referendums, tad tālāk mēs ejam un to balsojam visa tauta. Ja? Līdzīgi kā bija valodas jautājumā par vienīgo valsts valodu, latviešu vai krievu, kad mēs gājām atcerēties cilvēki. Tas nemaz tik sen nebija. Tad bija cits lieksnis zemāks, jā. Jā, zemāks lieksnis bija. Bet ideja tāpat, kāds apdraudējums ģimenei un tās bērniem
ilgtermiņā varētu būt, ja mēs to neizdarīsim? Es varu pastāstīt pavisam īsi to, kā vispār radās šī iniciatīva, jo es pieļauju, ka daudz cilvēki ir aizmirsuši, daudz visādi notikumi ir saslāņojušies pa virsu šim visam. Pagājušā gada novembrī, 12. novembrī, Satversmes tiesā tika pieņemts jau šis spriedums. Pirms vairākām debašu dienām Satversmes tiesa tātad lēma un nošokēja lielu daļu Latvijas sabiedrības ar to, ka tātad tieši šajā 110. pantā tika saskatīts tas, ko mēs ar jums visi neredzam un pat neiedomājamies, ka tur varētu būt kaut kas tāds. Tātad ģimenes definīcijas paplašinājums. Ja mēs lasām šajā 110. pantā, kurā mēs aizsargājam laulību kā savienību starp vīrieti un sievieti, ģimene, kas mūsu ieskatā izriet no laulības, no radniecības, arī no adopcijas, ja mēs tā vēl juridiski vēl papildinām to visu, tad daži juristi ieraudzīja ģimenes definīcijā kaut ko pavisam atšķirīgu no tā, no tās ķēdītes, kurā mēs esam visu tā smuki savirknējuši. Šos te jēdzienus, tātad ģimene var būt jebkas, jebkādu savstarpēji mīlošu vai savstarpēji simpatizējošu cilvēku savienība, kura var pēc tam, protams, arī radīt jautājumus par bērnu adopciju un par bērnu audzināšanu. Tieši caur bērnu caur bērnu pabalstiem, caur paternitātes pabalstiem arī notika šī jautājuma, teiksim, radikalizēšanas Satversmes tiesā, jo Satversmes tiesā šo lēmumu pieņēma pēc tam, kad griezās Satversmes tiesā divas sievietes, viena no kurām pretendē uz paternitātes, tā saucamā paternitātes atvaļinājumu pēc bērnu piedzimšanas. Un man tiešām bija ļoti liels brīnums klausīties šīs debates, jo nesaprata juristi vispār par ko ir runa. Viņi nesaprata, ka paternitātes atvaļinājums vienmēr bijis domāts, lai tēvs varētu iepazīties ar bērnu, iepazīties tādā ļoti tādā dabiskā veidā, lai bērns to tēvu arī pats sajustu, sadzirdētu ar visām savām šūniņām sapazītos, ja, kā teiksim, tas notiek visās kultūrās un arī dzīvnieku pasaulē, piemēram, ja. Bet šajā gadījumā tas atvaļinājums bija domāts gan bērna interesēs, gan arī tēva interesēs, bet varbūt, ka bērna interesēs pat vairāk. Un ko izdarīja juristi? Viņi saprata, ka šis tēva atvaļinājums ir jāuzskata vienkārši kā mātes atbalsta personas atvaļinājums, kurš tās atbalsta personas, kur palīdz pagatavot kaut kādu ēdienu vai noslaucīt grīdu, ja? Un tad tas ir piešķirams pilnīgi jebkuram, kaut vai draudzenei, kur ienāk pasēdēt, padzert kafiju, kaimiņienei, vecmāmiņai, māmiņai, tur pilnīgi vienalga kam, ja. Un, teiksim, no tāda skatu punkta arī tika noārdīta šī te pamatnī, mēs runājam par ģimenes definīciju, tika ļoti nopietns uzbrukums veikts. Un daudzi vēl to joprojām varbūt nav sapratuši, nav iedziļinājušies, jo ģimenes definīcijas noārdīšana Satversmē, un kas principā ar šo te Satversmes tiesas spriedumu, tālāk nes ļoti liels problēmas, jo tā, protams, ir, Satversmes tiesas spriedumi ir arī tiesība avots, un tas nozīmē to, ka arī Saeimai šobrīd ir pienākums līdz noteiktam laikam, līdz nākamā gada vidum pieņemt kaut kādu, izdomāt, kādā veidā, teiksim, šo te Satversmes tiesas uzdevumu atrisināt. Šobrīd notiek ļoti daudz arī šīs te komisijas sēdes un darba grupas un diskusijas. Un tas nozīmē to, ka ja mēs steidzam, paši nepasakam, mēs visa Latvijas tauta paši nepasakam, ko mēs ar jums saprotam zem vārda ģimene, visiem tiem juristiem, kuri nesaprata, kas ir ģimene. Nu, pēdiņos nesapratam. Jā, tad mēs vienkārši turpināsim ripot tālāk uz leju. Tas mums visiem jāsaprot. Es domāju, ka divas sievietes, tas ir viens, kas varētu uzrunāt cilvēks, un otrs mēs varētu pagriezt
iedomājieties to pašu situāciju, ka tiek iesniegts tieši tāds pats pieteikums satversmes tiesā. Divi vīrieši iesniedz tādu priekšlikumu, lai dabūtu maternitātes pabalstu. Tas arī var iet cauri, vai ne? Šādā gadījumā. Kā mēs dzīvojam šajā laikā, kurā ir lozungs, viss ir iespējams. Mēs jau vairs ne par ko nebrīnīsimies. Bet, ja mēs paturpinam tālāk to stāstu, kā mēs nonācām līdz referendumā ierosināšanai, tad šeit, protams, ir jāsaka, ka mēs ļoti rūpīgi, ļoti daudz kopā strādājām ar cilvēkiem, ar nevalstiskām organizācijām. Brīnišķīgas juristes Baibas Rudēvskas vadībā tapa šis te, manuprāt, ļoti dārgais tādā ziņā, emocionālā ziņā šis te likuma projekts, kas tiek visiem piedāvāts šobrīd. Tas ir Latvijas, tā dāvana Latvijai patiesībā, jo, ja mēs paskatāmies, cik ļoti ar kādu mīlestību, ar kādām rūpēm ir izveidota šī te iniciatīva, un kāda šai iniciatīva ir anotācija, no kuras, protams, visi juristi bija ļoti patīkami pārsteigt par to, kā var kaut ko tādu piedāvāt nu, visiem balsošanai. Ja? Ja līdz šim šīs iniciatīvas bija tādas ļoti vienkāršas, viens teikums vai, piemēram, viens pāns, tad šeit ir ļoti rūpīgs darbs ieguldīt šajā 110. pānta precizēšanā, tāpēc, ka mēs sapratām, ka tā ir izšķiršanās vai tagad, vai nekad. Līdz ar to tam bija jābūt ļoti kvalitatīvam darbam. Es dzirdēju nostāstus, cik ļoti daudz laika veltīts ir tieši anotācijai, un tas ir tieši tā iemesla dēļ, ka nav jau tā, ka mēs savāksim vai nesavāksim, un tad aktīvi tiek uzbrukts no pretējās, teiksim, tā nometnes, no to liberālo ideoloģiju puses. Nav jau tā, ka mēs mierīgi šeit runājam, un ka viņi neveic kaut kādas pretdarbības. Vai jūs neredzat, ka būtu mazliet aktīvāk jāiet uz, es pat nevaru atrast tādu vārdu, ne konfrontāciju, bet uz atklātāku valodu pateikt, ka parakstīšanās par šīs 110. Pānta grozījumiem ir pateikt ne LGBTQIA plus veiktajai propagandai Latvijā. Jā, tā arī ir, jo patiesībā, ja mēs atkal atgriežamies pie vecāku tiesībām audzināt bērnu saskaņā ar savu filozofisko reliģisko pārliecību, tas arī ir, šī te izpratne ir iekļauta arī šajā te papildinājumā, ko mēs piedāvājam 110. Pantā realizēt. Ja mēs runājam vēl arī mazliet par saturu, ja, tad šajā pantā ir ne tikai skaidra definīcija, kas ir mamma, kas ir tētis, kas arī mums šobrīd ir ļoti, ļoti svarīgi nostiprināt, jo mēs redzam, ka kas notiek tajās valstīs, kur cilvēki to nav paspējuši izdarīt. Tad šajā pantā ir arī ļoti svarīgas arī demografiskās tādas notis, ja tam var pateikt, ja, kur valstī ir arī pienākums rūpēties ne tikai par bērniem, kur ir bāreņi, kas ir noteikts arī šobrīd šajā te priekšlikumā, bet arī ne tikai par bērniem, kuriem ir invaliditāte, bet arī par viņu vecākiem, kuri, diemžēl, izdeg. Un par viņiem neviens nedomā šobrīd. Arī par daudz bērnu ģimenēm. Un kas ir ļoti svarīgi, par tiem vecākiem, kuri gādā par bērniem vieni paši. Šis jautājums ir tiešām, manuprāt, ļoti ilgstoši ir aizmirsts un netiek risināts. Par šādiem vecākiem arī noteikti jāpadomā, jo tas, kādā veidā šobrīd cīnās tie vientuļie vecāki, ja mēs to nenostiprinām satversmē, tad mums arī būs pēc tam ļoti grūti pierādīt katru reizi, kāpēc, piemēram, tāda vai tāda ekonomiska rīcība no valsts rada problēmas ģimenēm. Jo mēs visu laiku uzskaitām, cik ir vientuļās ģimenes, cik ir daudz bērnu ģimenes un kā tur viņas tur dzīvo, kā viņas tiek galā. Bet ja mēs satversmē ieliekam aizsardzību, tad nekāda nodokļu reforma, nekādi ekonomiskie pasākumi, ko valsts īsteno, nebūtu īstenojumi nepārbaudot satversmību šiem soļiem. Tad uzreiz jautājums, vai no tā cietīs vientuļās ģimenes? Jā, cietīs. Labi, tad mums ir jārīkojas savādāk. Vai no tā cietīs daudz bērnu ģimenes? Jā, cietīs.
Man tagad gribas uzdot jautājumu, cik daudz likumi šādi tiek pieņemti Saeimā? Jūs novērojam savā ilgajā karjerā, diskusijās, komisijās, par to runā vai tomēr nerunā? Tā kā jūs teicāt, vai cietīs vai nē, kā ietekmēs vai nē, jo tas, ko es esmu novērojis, ka mēs no sākuma izdaram, un pēc tam mēs skatāmies, kāds tur ir sekas, jā, dzēšam, izdaram, vai dienā atkal nekaut kas nepareizi, atkal kaut ko labojam, atkal tagad tai pusē kaut kas nesanāk pareizi. Kādēļ nevaru visu pārbaudīt, no latviešu teiciens, 7 reizes nomēri, 1 reizi nogriež. Mēs tik griežam, līmējam, stiķējam, un kas viss, atvienojot skatītāji, viss ir riebīgākais, kā valdības ministri pēc tam tā retorikā noveļ atbildību uz cilvēkiem. Jā, ka viņi nepareizi izdarīja, viņi nepareizi to saprata, mēs jau tā nemaz nedomājām. Jā, nu vēl prese tiek arī vainot pēdējā laikā. Nu, protams, jā, cilvēkiem vispār ir par daudz maksāts pabalstos un vispār viņi pārāk labi dzīvo, pārāk kā saka reirs, jā. Bet šeit es domāju, ka ļoti noderētu arī nu, šī te satversmības pārbaudi, ja mums izdosies šo te mūsu 110. Pantu pielabot un pieslīpēt ar šo te referendumu, satversmības pārbaude saistībā ar to, kādā veidā jā, tāda vai tāda nodokļa reforma ietekmē šos vecākus. Būtu jābūt varbūt pat tādam, teiksim, tādai ailītē pie likuma projekta, jā, vai, nu, vērtējumam, sākotnējais vērtējums, kādā veidā tas šobrīd ietekmēs šīs te grupas. Bet tāda vērtējuma, protams, ka nav, un, piemēram, es nezinu, es tādu ļoti, nu, varbūt sīkumu minēšu, bet tomēr bija pirms vairākiem gadiem tādi grozījumi transporta līdzekļu nodevas likumā, kur vienkārši Saeimas deputāti izdomāja, mēs paņemsim un tagad apliksim ar lielo nodokli tādas mašīnas, kurām ir vairāk pa 3,5 litra dzinējs. Nu, un visi ir iedomājušies, ka tas ir kaut kāds Porsche, tur visi tās dārgās mašīnas, kuras bagātniekiem, nu, viņiem taču nebūs žēl reizi gadā 300 eiro vēl piemaksāt no savas dārgās mašīnas, nu, tāpēc, ka mums tur kaut kur, kaut kādā vietā kaut kāds caurums jāizsedz, jā. Un beigās izrādījās, kas šis te grozījums valsts budžetam atnesa nepilnus 20 tūkstošus eiro gadā, bet viņš iesita pa 180 daudz bērnu ģimenēm, kurās ir tātad šie te autotransporta līdzekļi, kuri ir nopirkti no Amerikas. Dēlē džipi. Jā, nevis džipi, nē, nevis džipi, bet tie, kuri ir septiņvietīgi pusi. Ā. Kraislerīši, tur vēl kaut kāda modeļa, un viņi ir nopirkti, tāpēc, ka nu, Latvijas tirgu ir diezgan ierobežotas vispār nu, iespējas atrast ērtu septiņvietīgu busiņu, kurā tu vari, piemēram, nu, nevis trīs, bet četri, nu, sākot no 4 bērniem, tad jau tev tā piecvietīgā mašīna jau skaidrs, ka ir pamaz. Un tie cilvēki, kuri tātad šos te busiņus ir iepirkuši, viņi šobrīd ir sodīti, tās daudz bērnu ģimenes ir sodītas, tāpēc, ka viņām ir šie te it kā lielie dzinēji, tikai tāpēc, ka kādam deputātam neienāca prātā paskatīties pirms šiem grozījumiem un pārbaudīt, ko tu sitīsi. Nu jā, reāli, cik tās mašīnas kas ir un cietīs, kam viņas piedargā galā. Cik tev Porsche maksās dārgi un cik tev maksās tās daudz bērnu ģimenes. Protams, ka mēs iesniedzām likuma projektu un, protams, ka mēs Saeimā viņu esam pat līdz budžeta komisijai aiznesuši, bet tur priekšā ir kas tur koalīcija, kura saka, ka kura saka, ka tas ir tik ļoti maznozīmīgs priekšlikums. Ne, bet, protams, tad jau mums nāk jaunā konservatīvā partija, kur saka, kā viņi paaugstina 3x500 un visu pārējo, un tagad ir daudz bērnu, pat ne daudz bērnu, bet bērnu pabalsts paaugstināts, jā, par 2x laikam ir. No 11 eiros 22 mēnesī, jā. Bet atkal tam ģimenēm, kuras ar to saskarās, ar vienu roku iedodam, ar otru divreiz vairāk paņemam atpakaļ. Tas 180 ģimenes, par kuriem es norādījāt, viņi var kaut ko darīt. Viņi. Varbūt viņi var sanākt kopā kaut kā. Mēs visu laiku, kad mēs sastopamies ar netaisnībām, aicinām gan biedrības, skartās biedrības, gan arī nu, individuāli cilvēkus mēģināt rakstīt, apvienoties, bet es saprotu, ka
šobrīd ir tik ļoti sarežģīti vispār cilvēkus uzrunāt uz tādām rīcībām. Jo, piemēram, mums bija arī brīnišķīgi grozījumi, kuri atkal ir iestrēguši vēl vienā komisijā par priekšlaika dzimušiem bērniem. Mēs zinām, ka valsts ir izrīkojusies mūsuprāt netaisnīgi ar tiem vecākiem, kuriem ir tātad priekšlaika dzimušie bērniņi un kuri saņem mazāk šo te vecāku pabalstu, jo tad līdz ar to tas bērnu iznēsāšanas laiks, ja tā var pateikt, ir samazinājies, tātad bērniši piedzimis agrāk, un tas laiks, kas ir pavadīts slimnīcā, nu, tā, ar to brīdi jau sākās tā kā tas bērnu kopšanas atvaļinājums. Mm-hmm. Būtu jāsākas. Tagad patiesībā viņam būtu vēl jābūt maternitātes atvaļinājumi, mm-hmm. māmiņa vēl staigāt vēl, piemēram, vienu vai divus mēnešus ar to bērniņu. A, viņi nogriež nost to? Viņi nogriež nost, jo bērns ir piedzimis, un tad lūdzu, jā, tad viss ir, bet viņam jau patiesībā, nu, viņš vēl vairākus gadus, pat, nu, varbūt pat vēl vairāk nekā vairākus gadus, varbūt pat 10 un 20, viņš vēl projām izjūta, teiksim, tos mēnešus, tos divus vai vienu mēnesi, kuru viņš tā kā nepaspēja attīstīties mammas ķermenī. Un līdz ar to ir ļoti liels vēl veselības problēmas daudziem bērniņiem, pēc tam jātiek pāri tam visam, bet valsts uzskata, ka, nu, ja jau tev piedzima, nu, tad ar to brīdi jau sākās. Jā, dzimšanas diena bērnam, protams, ir tajā dienā, kad viņš piedzima, bet kompensēt māmiņai, teiksim, to smago laiku, piemaksājot klāt, teiksim, šo te maternitātes, ja, šo te, nu, neiztaigāto laiku, būtu nepieciešams. Un mēs arī visus sarēķinājām, mēs sarakstījām arī visās tabulās un visos priekšlikumos visu šo te regulējumu, aiznesām līdz komisijai, tā kā Saime nobalso, un atkal tas viss stāv atvilknē. Tā kā mēs arī tur mēģinājām tos vecākus pacelt, bet es saprotu, ka arī viņiem ir tik daudz problēmas tiem vecākiem, kuri cīnās ar priekšlaika dzimušo bērnu. Teiksim, šo te kopšanu, audzināšanu. Jā, viņi saprot, ka tas ir netaisnīgi. Viņi bija arī satversmes tiesā griezušies, bet, diemžēl, satversmes tiesa lēma, ka tātad netaisnības nav. Bet tādī pat laikā likumdevējs taču var pieņemt šādu likumu. Viņš var pateikt, ka patiesībā vajag tā darīt. Un tas nevienam, teiksim, nevienam deputātam, nevienam politiķim satversmes tiesa to nevarētu liekt. Kā jūs domājat, kādēļ tā ir? Kādēļ tā ir mazliet plašākā? Vai tas komisijas sastāvs, Saimes deputāti, vai tās ir partijas, vai tas ir tas cilvēciskais vai cilvēcīguma trūkums vai izpratnes trūkums? Jo es pieļauju, ka deputāts, ja viņš vada komisiju, nu, viņam pašam nav bērnu, viņš nekad nav mainījis autiņas, viņš nekad nav naktis negulējis, viņš nav nekad sēdējis blakus, kad bērniņš slimo. Un viņam tas arī, nu, var saprast, viņš pat nezin to, viņš to neizprot, viņš to nav savas acis izbaudījis, un viņam tas ir vienaldzīgs, nesvarīgs, mazsvarīgs. Varbūt, ka pat daudz mums ir tādu cilvēku, kas ir, nu, tukši, necilvēcīgi, vienkārši ir jācenšās to sastāvu nomainīt pret cilvēcīgiem cilvēkiem, kuriem ir sirds īstajā vietā. Jā, protams, ka mums visiem vajadzētu ļoti rūpīgi skatīties uz to, kas notiek politikā ne tikai reizi četros gados. Mēs tiešām paši sev veidojam valsti, ik pēc četriem gadiem nobalsojot un brīnoties, kas mums beigās tur ir sanācis. Bet deputāti man bieži vien, daži kolēģi man atgādina tādas guļošas, tādas sniega kupanas aizmigušas, kuras ik pa brīdim jāsapurina, jo viņiem ir tik daudz, it kā viņiem šķiet, ka viņiem tik daudz ir dažādi lūgumi nākuši iekšā, dažādas vēstules, ka viņi vienkārši vairs ir imūni pret šo te visu tautas vēlmi, un kamēr līdz viņiem neaizklauvējas kāds lielāks skaits, cilvēku skaits, vai, piemēram, kamēr līdz viņiem kāds sabiedrībā pazīstams cilvēks nenonāk un pasaka, klausies, nu šitas ir tā jāizdara, kāpēc tu guli, ja? Kāpēc tu nedzirdi. Tikmēr nekas nenotiek, jo spilgts piemērs tieši par to tālmācības vidusskolu, es saprotu, ka pamodās deputāti tikai tāpēc, ka daļa no viņiem bija absolvējuši to skolu. Viņi nobalsoja tā, tāpēc, ka viņi bija vienkārši aizmiguši. Un tad, kad viņus pamodināja, tad viņi saprata, jā, pareizi, mēs taču
Mēs taču kļūdījāmies. Viņi tādā miegā daudzi atrodas, ja? Jo nu, koalīcijā ir tās vienošanās, katru pirmdienu viņi sanāk kopā un skatās, ko viņi atbalstīs no kolēģiem, ko viņi neatbalstīs un kā viņi ies tālāk nākamajā nedēļā. Tātad. Bet ja notiek kaut kas tāds, teiksim, ko viņi nav sadzirdējuši vai ko līdz viņiem nav aiznesuši sabiedrības pārstāvi, nu, tad tā arī ir kā ir, kad viņi vienkārši turpina tādā mierīgā garā. Es tev, tu man, un tad mēs ejam tālāk. Un tur, kas tur notiek tanī pusē, kur tie, kas tur trako, lai viņi tur trako. Tā tas apmēram arī ir, jā, diemžēl. Dargie skatītāji, latvija.lv pēc raidījuma vai šobrīd uzlieciet uz pauzes, ieiet, nobalsojiet, padalieties ar informāciju. Ļoti svarīgi, lai jūs pēc iespējas vairāk dalītos, stāstīt saviem draugiem, radiem par to, ko mēs nu pat ar Juliju runājam. Tuvojās skaisti reliģiski svētki, Ziemassvētki, kad jums tie ir salgrieži, kad tumsa veic savu gājienu un ir garākā nakts un īsākā diena, un pēc tam jau tālāk mēs iesim pretējā virzienā, un gaisma sāk savu uzvaras gainu pār tumsu. Mums jāaiztur līdz tiem Ziemassvētkiem, jo tas arī nu, ezotēriski, astrāli, psiholoģiski dos noteikti papildus spēku mums. Kā jūs svinēsiet savus Ziemassvētkus? Jūs jau zināt? Tas laiks ir pavisam drīz. Es zinu, ka jūs aizkadrā izstāstījāt, ka jūsu bērni jau ir paši izrotājuši māju un sagatavojuši visu. Kā jūs to redzat, to Ziemassvētku gaidīšanas, to 23. Varbūt vakars vai 24. Kopā piparkūks ceps varbūt nezinu, egli dāvanas salavecis kaut kas tur. Jā, nu, man tiešām jāsaka, man bērni malači, viņi visi paši jau tagad ir izdarījuši. Viņi paši prot uzbūrt to svētkus mājās, un viņiem tas ļoti labi izdodās. Viņi ir gan piparkūku cepēji, jo man bērni trīs pusaudži un viens vēl otrajā klasītē mācās. Tā kā viņi ir lieliski šie te, nu, svētku veidotāji arī paši. Man prieks, ka mums izdevās viņiem to iemācīt. Nu, vienreiz vai divas reizes parādījām, kā teiksim, mēs veidojam svētkus, un tad jau tā lieta viņiem aizgāja. Vairāk mēs šogad svinēsim ar sajūtām, ar tradīcijām, ar tādām, nu, teiksim, dāvanas mums, es domāju, ka daudz nebūs, jo ar dāvanām būs mazliet jāpiebremzē šajā te sarežģītajā laikā, un bērni to arī ļoti labi saprot, un tāpēc arī mēs esam sagatavojuši dažādas idejas dažādiem priekšnesumiem, spēlēm, un nu, pagatavosim varbūt kādu interesantu ēdienu kopā. Nu, vairāk, teiksim, tāda kopā būšanas būs tas laiks, jo apkārt mums būs mežs, mēs dzīvosim mājā, un pie meža būs stirnas un putni, mēs tur barosim visus un tā. Nu, teiksim, tā mēs esam apmēram iedomājušies tos svētkus. Mazliet daba būs klāt, mazliet tuvinieki un tā kā tādā skaistā kompozīcijā. Nu, nebūs koncerti, nebūs veikali, nebūs dāvanas, bet būs vairāk tāda, nu, kopā būšana, ko bērni jau prot novērtē. Galvenās tas ir vērtības, jā, ģimeniskums, kopā būšana, tas ir tas svarīgākais. Jā, tas dāvanas jau pabīdās malā un paliek vienmēr, kā ar jūsu stāstīto stāstu, arī vaiskadrā mēs redzējām, man droši vien nepieskārāmies par jūsu dzimšanas dienas dāvanu, ka jums tika uzdāvināta iespēja pavizinēties pajūgā, kuru vilka ezelītes un kuram pievienojušies arī ir ciema bērni, un tā ir spilgta atmiņa. Un tas ir tas, kas paliek. Seši gadi, jā, labākā tas, dzimšanas tas, paliek. Novēlējums skatītājiem Ziemassvētkos, varbūt arī jaunajā gadā, kam pievērst uzmanību, bez parakstu vākšanas, jā, parakstamies par latvija.lv.pv. Aizsargāsim mūsu ģimenes, lai mēs būtu stipri un lai nevienam neienāktu prātā pacelt roku uz to visādos viņiem vien zināmos veidos. Mūsu skatītājiem vēl. Kļūsim par likuma ierosinātājiem. Es pievienojos Kasparam, ka
mums ir ļoti nepieciešams šos te parakstus savākt, tāpēc, ka mēs esam ļoti stipri savā pārliecībā, un mēs esam daudz vairāk kā 155 tūkstoši. Mums tikai vajag atrast vienam otru, un katrs no jums, kurš parakstās, kurš kļūst, teiksim tā, kurš kļūst par šī likuma ierosinātāju, jo jūs, mēs visi kopā, mēs jau gandrīz 20 tūkstoši, mēs esam jau likuma ierosinātāji. Ja mums tikai vajag vēl jūs, lai mēs kļūstam par oficiālu šo te likumā paredzēto likuma ierosināšanas komandu. Es gribu novēlēt jums nezaudēt cerību, lai cik ļoti daudziem šobrīd ir smagi šajā te tumšajā laikā. Mēs zinām, kā jau Kaspars teica, pavisam drīz jau būs. Mēs iesim jau atpakaļ uz gaismu. Un ja jūs vien varat, tad palīdziet viens otram, jo šobrīd cilvēki mēģina atrast palīdzību, vai juridisku, vai morālu palīdzību, arī reizēm cilvēkiem arī, diemžēl, nav ko ēst, tāpēc, ka viņiem nav darbs. Esiet iecietīgi viens pret otru un saprotiet, ka arī tie cilvēki, kuri reizēm jums palūdz, varbūt, es nezinu, to pašu masku uzvilkt vai paprasa kodu, viņi paši ir gājuši cauri tam smagajam lēmumu pieņemšanas brīdim, ka viņiem ir jāizšķirās starp šo te tikšanu darbā un savu veselību un savu ģimeni. Tā kā būsim, mīlēsim viens otru un turēsimies līdz tam, ka mēs tiešām to gaismu beidzot ieraudzīsim un arī uzvarēsim visu šo tumšo laiku, visu šīs neskaidrības, kas mūsu starpā ir mēģinātas ielikt. Bet mēs drīz uzvarēsim, mēs būsim stipri un mēs būsim brīvi. Paldies, Lies, Julija, par sarunu. Paldies, ka atradāt laiku. Dargie skatītāji, gribāsim pateikt, uzdāvināsim sev, savām ģimenēm vienu skaistu dāvanu, kas no mums praktiski neprasa neko. Aizējam, tūlīt pat pēc rādījuma parakstamies par savu ģimeni. Neļausim šķēlēt ģimenes, būsim vienoti. Priecīgs gaidāmos svētkus, gaidīšanas laiku, vērojiet apkārt cilvēks, ja nepieciešam palīdzību, palīdziet. Neprasiet, kamēr nāks jums klāt, jūs paši zināt katrs, cik ļoti grūti ir cilvēkam, kurš ir nonācis kādā bēdā, nelaimē palūgt, paprasīt. Pat, ja tas ir tavs brālis vai māsa, it kā radinieki, bet tas ir ļoti grūti, ir cilvēcība. Ai, dienījās! Uz tikšanos jau kādā nākšajā raidījumā cilvēki galva augšā, viss būs kārtībā.
tīrākas elpas mums nebūs un nav. Elpo ar sirdi, elpo mans draugs, tīrākas elpas mums nebūs un nav.